ja jūti. Tās ir pozitīvās laimes vibrācijas. Starta bonus no kā atspērties. Spēles, kas liks pacelties. Skaties, kur gribi. Bonusi visur. Un nebūs tādas jautrības citur. Vibrē pozitīvi. Laimes. Reāli griezieni, liela laimesti un unikāls dāvans. Trakākais kazino šovs Latvijā. Lucky Latvijā. Mans vārds ir Bruno Reis, un šis ir 3-7-1 battles. Otrais etaps grupās BPM-ā. Mēs esam jaunā vietā, un tas ir First Club. Iedodam maksimāli troksni! Pirms mēs sākam battle, protams, lielu paldies gribu pateikt mūsu atbalstītājiem, Lucky Punch Energy Drink, Tuborgam un, protams, ģenerāla sponsoram. Skatāties, prognožu spēle ir lejā zem visiem mūsu video. Piedalieties prognožu spēlē, uzvarat labas dāvanas un vispārējo. Tas ir laimes, iedodam maksimāli troksni! Ejam pie reperiem. BPMs. Reperi pa kreisi no manis saka, kas tu esi? Labais krasts institūts Dībo. Labvakar. Reperi pa labi no manis saka, kas tu esi? Šautauts rajonam 3913 X401. Jāsā! Pēc fantastiskas izlozes, kas bija tikko sarunātā veidā, Jāso sāk šo battle, pirmo raundu. Iedodam maksimāli troksni! Let's go! Pirmais beats, pirmais rauns, Melo Shake aiziet! Es gribēju jūs iepazīstināt ar Džeku, par ko es šodien repoju. Tas ir Andrejs Osvalds Uzoliņš, skrīveri, labā krasta institūts un tā tālāk. Kā tu plāno pastāvēt par sevi, ja sežot krēslā garāks nekā kājās stāvot esi? Mazā vīra sindroms pārņēmis jau tev. Varavīksnes galā šito leprikonu redzi. Viņš zeltu grib, bet pie sudraba tiekas. Sezonas 3, bet knapi tu pacēli betlu vien. Nevari dabūt šo repa formulu, repā es kā planktons. Tu nāc kā draudākas citīs, jo nemāki betlot. Tev nav savs kaņa, jau baito stilu no Lex un Marko. Tu nevari satosīt realitāti, nesi izkāps no Gandon. Tu esi stīvs uz bītu, plus uz nepreizā bloku. Tu esi tikpat strīkā sēni, viņš no meža nāk, tu loh. Dībo dzīvi no svīti, viņš klēmo viņam esot top. Viņš savā galā audžīs mežu iekarojas ir. Labā krasta mīzels, lamā dzērājs atkal sit. Dībo dusmas pārņēmuši, jo repā ietam slikt. Viņš sezonu plāno pacelt, lai tikai dabūtu sudraba feed. Tavu pašu kliķei, nemaz nepis tas, ko tu veido. Saka fakts un heitoji tevi labajā krastā, devē pa kreiso. Tuvinieki tev necieš, jo visu laiku feiko. Mammas divstāmais krīveros nosauc bļa par geto. Kādreiz taisīja viģiks, bet tie paši beigās bija flop. Šis blēdis nav nemaz repers, tas ir Andruška vlog. Protams, ātri padavās, no jau brīnums ar tādu rutīnu. Saklausījās King Von un sāka rakstīt glupības. Pohuj, ko tu raksti, skrīveros neatzīst tev par Andreju Upītos. Ops ir pašpārliecība, tev sev noticēt pat ir grūtības. Par pimpi tevi nevar nosaukt, jo tu uzvedies kā pusīs. Šajā spēlē vienmēr būsi papisējis un uz mūžu tā būs tavu būtību. Tu neesi repers, kā battle artist, gadā uzrukā 4 pants. Pieteikums 3 raundi, papis un viss no jauna. Gadu no gada apguvis dažādas mazās prasmes, mazo flow, mazo stilu, mazos bāris, jo pa lielam nesaprot. Gadu no gada apguvis dažādas mazās prasmes, mazo flow, mazo stilu, mazos bāris, jo pa lielam Dībo nesaprot. Pants. Iedodam troksni, Jāso! Pirmais rauns. LKI Dībo ir jāatbild, vai mēs varam iedot troksni? Jā! Aiziet, aiz tevis ir vārds. Jā. Es amanito zinu, 11 gadus bīdījām dēls. Skatos jūs freestylojat salipuši kā dēls. Jā, es tevi
Laikam esmu pārāk īstais, manis nestāv vairs sēnes. Biju pasākumā, jūsu labu mērķi tur varat. Tagad redzu, kā jums pasākumā cilvēki krājas. Neviens nebūtu tur bijis, ja tur nebūtu bāra. Betlot atnāca ar AFK kā ahujena simbioza. Betlā nebija tā, ka tu tur ahujena pildi lomu, sevi pierādījis. Pēc sezonas tu dzinies, anahuj viņam visu betlu jārīmē pa 2 fuci klubā. Tu spēlē, es biju resns pēc skata, bet par mani apaļāki tavi futbola stati. Bļaļ pa laukumu nesās, aptuveni stundu sporto, bet viss, kas tev piemīt, ir tikai laba bumbu kontrola. Man darīt lietas spieda bats, nu ko tu teiks? Esi labākais no iecavas, uzreizēs eģus reidžē. Gribi kauties šajā sektorā, brālīt? Nomierinies dārzeņus, es māku betonā stādīt. Tu varbūt esi savā bariņā top, bet lokāli nevienu nepistā kā Daņika prop. Redzu vienu atšķirību mūsu starpā, faktiski tu izgāzies pret dzīvi, es tikai oficiāli papis. Manu sūdu visi griez uz apli tā kā Beyblade. Tavu sūdu visi skipo ātrāk nekā legdejs. Priekšā noliec vienu otru un es saku vēl, lai dod no iznākuma neatkarīgi. Rafinēju eļļainos, Battle dievs ir ieradies, bet nezina ko teikt. Tev bļa sašiņ, ka tu neesi Alexander the Great. Tad, kad močī savus pantus, visi urbina nās. Blenžus tevi skaļi prāto, nah viņš turpina nākt. Bļaļ ar jaukiem komentāriem tevi lutina, brāl, jo tavu papisienu gaida tā kā Putina nāvi. Pants! Iedodam maksimāli troksni! Ideāli. Otrais rauns, Jāso, aiz tevis ir atbildi. Otrais beats, otrais rauns, Melo Shake, let's get it! Yeah. Bija ok, jā. Andrej nāc pie prāta, ja tu nerep podu kļūt labāks bišķīt. Battle raps ir svēta lieta, bet šis muļķis nekad nebūs ticīgs. Gar ausīm lido tavu bāri, tiem tavu fričeni ir kaut kas līdzīgs. Pēc battle neaizies fresh out, jo pret mani šodien būsi bezpalīdzīgs. Ja raps ir amats, tad tu sēd uz pabalsts, ceri, ka maize būs. Tev nav strīd kredits, bet gan lauka aizdevums. Dībo ir bļaļ nabaks, gan fiziski, gan rakstiski. Tu atpakaļ sezonā es, lai kārtējo sezonu papist. Gribēju sākt tevi slīcināt, bet atceries sūdu mēs neslīgs. Fuja kār tādu stilu tu bankrotēs, tā kā bļaļ nestī. Bombs tu teici es flowmasters, bet huļi skait offbeat. Tu tikai huļņu runā, tavai karjerai nav nozīmes un vērtības. Tu esi kornī, nav rēcīgs, nahuj tevi bez svētības. Tu esi resns, nav spēcīgs, tu esi sasvīts un pretīgs. Tik īs un lecīgs, viņa dzīve tik bēdīgi. Man ir storijas par Dībo, ko es pētīju. Bērnībā mani abižoja, laikam ieši tomēr uz boks. Pelmenim nesagāja boksā, jo tam bieži liks skriet cross. Iemācījos 1-2, tagad esmu skrīveru boss. Iešu atriepties visiem, kas man kādreiz nelēja šots. Viņš sasita viņus, pēc tam tiem sarakstīt dzies. Un beigās tu teici tev poh, kāpēc tērēja laiku uz lohiem. Paskaidro to dalbu, jo to dziesmas kā sūdīgi dīli. Nevienam nepistie tavēji drop. Gan smadzenē īs, gan augumā īs. Tu piedzim ar izaugsmes bloku. Rokas strādā, bet šeit tev viņas neko neiedos. Viņš kādreiz spēlēja rokas bumbu un bija sliktākais. Reitingos pret mani spēlē būs cita diršaņos apsīš. Tev arī garīgo midžet šodien saplīsīs, jo spriedz nevar pat handlot. Protams, nakš tev pimpot, tu pat uzvārdā esi uzoliņš. Knapi notirā ar vienu betlu, šeit nebija vakants uz puslodzi, bet stirsuk par prasmēm savam savu CV, jau esi izkropļojis. Atkal noķers LKI pie likteņa, kuca pierodi. Andrejam kā neveicās, tā neveiksies, viņš neveiksminieks, tavs muzons ir huiņ, tu neesi repers uz mūžu, tu būsi dalībnieks no soļa liela, to kāja maz, no repa fuja labāk atkāpies, tava jūra sēkla viņai tikai bēgums, sūdos turpini peldēties, bļa Dībo. Pants! Labi, iedodam troksni Jāso! LKI Dībo ir jāatbild, vai varam iedot troksni LKI Dībo? Ļoti tūs battles līdz šim LKI aiz tevis ir atbild, otrais rauns, let's go! Yeah. Teksti
Kristinā kā spaļi, betlos izspļo tādu vārdu kaudzes, tā jau viss ir labi, bet mēs dzirdam to, ka bāru nav. Tu par vārgu draugs gribēji savākt ātru naudu, pāri brauc. Tā, lai tas jāsiņš no šejienes pazūd ar galiem. Pavasarī gaidu, ja savu priekš manis ir winter beaters. Bār tik karst, ka pisto beatlen, repakus pisto slīcinu, visu to plīdzens. Visi šeit asina mēli, bet ne jau jūs šeit esat jāsiņa dēļ. Mauc, lai tevi paziņas redz, jo bīfam tu esi par jēlu. Nebūs to šo sezonu helabļa benz, jo naktīs es neguļu vēlu. Negribu ēst, Lībo dalas ar visiem, jo paliksi pliks tā kā Vilanu Eva. Zinu šo spēli, atnāc domāju, ka tev ir pontot laiks, bet viss, ko tu dari, ir kamerās kliedz tā kā porno zvaigzne. Mēs vīri kā Ozola nākam ar stilu un jaudu, bet uzvarēs dūzes šeit. Šo sezonu elpas man pietiks, jo šogad es nenācu cīņā kā krūzer veids. Bļa, lūdzu, beidz izdalīt to savu sūdu šeit, tu kļūsi beigts, jo tu uzspīdētais vičotos lainus, bet beigās tu nonāc līdz ūtrupei. Cīnīties vajadzēja vairākus gadus, lai vispār tu būtu šeit, tu kļūda fakes. Uzmest to savējo kliķi, lai vienītī gūtu fame. Un tev patīk betlā mani memoāri, no manis kārtu neviens nenoārda. Pa dzīvi viss man labi regulāri, pūlīši teins trīts, jo nāk februāris, Pančos mestu pa pie, blatot tā tevi sēž tak spriež. Redzu, ka falangas repakam niez un runā tu skaļi, jo neesi te viens. Paklusē kuts, runā par bariem tu lieki, jo šeit es pat nedzirdu vienu. Esmu tik rūts, man pat nav jāraksta rindas, lai nomestu 16-nieku. Nevaru apsolīt cilvēkiem to, kāpēc betla šī projektā nebūs vairs tevis, bet cilvēki zina, ja grims, to es neskaru zemi. Atceros reiz tu teici, bangerus taisu, bet nekad es nebūšu slavens. Backstage'ā vai manu vīrietis strīds kā galerts. Bļa, aizkulisēs lieki ūdeni tērē, vajag mums sponsoru venden. Ej mājās izdari labu kaut ko un turpini taisīt bangerus, kas atdala vienu no otra. Nav kurš labāk zepa pazinējis, bet tas, ka es pēc zaudes nekad nejūtos tā kā papisējis. Pants! Ej, jau, First, kā jums patika otrais rauns? Aiziet, mēs tikai paliekam aizvien karstāki. Jaso, aiz tevis ir pēdējais vārds. Ir maksimāli trokstam trešajam, bītam trešajam raundam, ej, jo! Aiziet, melošai. Nokod manu indi sābolu mazais android. Tirzā repu, eibļē, labāk strādāt kantorī. Tev kantai nākas rīmes nekā portatīvie datori. Tev nepiestāvties troķi, jo tev labāk piestāv traktori. Tu mēmākais repers, jo neviens nesaprot, ko runā. Mētā lauku zīmes, kad tik kādam iedot purnā. Tēlo lielo suni, kurš uz bīda tikai murā. Du little fujeks, ja mēs čeko, ko tu drukā. Nodirž džeku, kas kaut ko dara, protams, ir vieglāk. Laukī būtu pīzēts gandarīts, ja manās botēs iekāp kādreiz strādāja bitē. Šitam pāķim pieslēdz internet. Atceries to stream ar insideri. Skatītājiem krītā interesi. Nebija jēga klausīties, viņi prasa kāda ar intelektu. Viss, ko raksti, pazūd nebūtībā. Slikta tinte vec. Rakstīt nemāk tikai ķēpā repu, kas tu pimpis es. Zinu, papis, tu esi dzīve, tu papiņu repojot. Papis tikai dzīvi, tavs reps uz bīta nesoļo. Nedzīvo, kā uz tava slīva miroņrok. Nefīlo, tevi lauķi netīro. Līdi atpakaļ uz skrīveriem, jo Rīgā vairāk nerepos. Tu, bļē, rižais bēbi, nelien ārā no savas kastītes. Bet stēlot nahuj lieli, ja neesi spējīgs gari rakstīt. Piedraudēt nav punchlines, tu slepkava vai bandīts. Betla laikā dabūs rētas galvā tā kā čakīs. Tu esi piepūties un maz to klaustrofobiju ķermenī. Tāpēc visiem draudi, jo pat sev līdz galam necepī. Saki, mīli sevi pieteikumā diezgan depresīvi. Fuja, kāda starpība, neviens viedokli tev neprasīja. Mazais reperi, gribu daļa no kā lielāk. Trešā sezona šeit, bet visiem vēl joprojām riebjās. Kāds nahuj vēl sudrabs, to plastmas tikai piestāv. Bruno Dārza rūķi šajā sezonā ir iebāz. Tu vienmēr bļaujas bīti, kā sev būtu iekods. Skaļāks nenozīmē labāks pohuj, kā sev liekos. Epas papis elastīgs, pēc uzvaras jau stiepjos. Dībo vēl viens sezonu vējā, jo estragēns tam sviedros, bļeģ. Pāns. Ej, jau, vai jūs esat gatavi pēdējiem raundam, pēdējiem pāntam šajā batlā? Es nedzirdu jūs, First, vai jūs esat gatavi? Ai, es jūs mīlu. Atceries, es 4 batlus atpakaļ gribēju sev nogalināt. Tagad es viņus jau mīlu. Tu skaties, kā viss mainās. Vispārējais, iedodam maksimāls rokas. LKI Dībo jānobeidz šis viss. Iedodam. Aiziet, melošai, aiziet, strādājam.
Bija tāda reize, vajadzēja internetu mājās. Es ieju iekšā bitē, Jaso jauki sarunājās. Viņš man piedāvāja optisko, es saku, kāpēc nē. Pāris darba dienu laikā visu pieslēgs un būs mēmi. Tad man pieslēdza to 5G, redzēja Jaso pieteikumu. Nākamā rīma priekš tevis tiešām nebūs ieteikums. Esi vietā, kur vari braukt ar muti pēc caurumu. Šeit es tev riepā duru, mani pienākums. Tev parādīja to, ka par tevi šeit visiem ir piekāst un dzīves pantiem betlā vairāk teica nekā tu pret dzīvi. Bet es betlos neparedzams betlu trikus duplesī. Bet tu testīvs, dvēsele pazudusi pudenī. Telo, ka pie tevis te kūcēs slīp, mikrofonā var izpļaut tikai rūpeklības. Teicu, lai jūs sargat savu dirus tā kā mūķeni. Pirms betla Jaso dalījās ar G, un tas bija rūteris. Jaso beibe saprot, tās laulības jums ilgi nāks. Nu kas tu viņam esi? Burlaks pirmais tika bildināts. Un lai tiktu tu pie Jasiņa, vajadzēs pagaidīt, jo satiksies ar viņu. Tik ja burlaks viņu palaidīs, tavai dabai līdz mums izsekot ir pārāk grūti. Ja lai uzvarētu betlu, paņem burlaku kā brūti. Un es zinu, ka geju bāri betlos reti liekam. Bet sorry, man pat bail ir būt tavam pretiniekam. Sazin Dievs kādus paņēmienus, tu vēl lietā liec. Bet lai nu kā es būtu gatavs arī piekāpties. Šajā vietā miers nebūtu, pat ja būtu manā vietā miers. Zinam, ka ir grūti atrast šajā vietā Dievu. Pilnīgi vienalga, ko par kādu esi dirsi. Šim bites konsultantam paveicies, ka šeit nav īrsis, bļe. Paldies maniem cilvēkiem par to, ka jūs ar mani esat. Jo bez jums man betlot šodien būtu nepanesam. Nevajag cilvēks, lai tikai izskatītos relevanti, bet cilvēks aiz muguras, kas nav tik šova elements. Lambo teica, stāv kā miet, un tāds būs jūsu liktenis. Lai atbalstītu mani, jums nav jāgriežās uz pipels, bļet. Domājat, ka skaļi atbalstīt viņi ir baidījušies? Vismaz cilvēki man tur nekad nav mainījušies. Pants! Iedodam maksimāli rokas šim betlam! Es šoreiz palūkšu vēlreiz, kā cieņu abiem dalībniekiem. Iedodam maksimāli rokas šim betlam! Uzreiz svaiga dvēsma, abiem diviem. Prieks. Ejam pie žūrijas. Pirmais, kas teiks, ko ir redzējis, ko dzirdējis. Viņam ir albums 8. 8 bija, jā, pareizi. Man likās 9 varbūt. Joks, bļēt, it kā es boomers būtu. Iedodam maksimāli rokas Serpentīns! Jā. Pizdā karst, nenormāli krūts battles, nenormāli tuvs battles, to visi var piekrist, jo, šitas bija tas moments, kad es jau pēc otrā raunda sāku cerēt, ka vienkārši kāds iečaukos trešo raundu, lai man būtu vieglāk saprast. Bet jā, es mēģināšu baigi netirzāt tās rīmas tieši, jo mums te Ivijs vispār ir gramaturgs, tāpēc, jā, tu, ahujeni, ieleci bītā. Man vispārībā ļoti patīk, kā tu visus raundus mauci muzikāli patīkami. Es klausījos, kā tu lec bītā, un man gribās kustēties līdzi, un tāds sajūta, ka tā kā, šī ir tā kā bišķiņ tā dziesma, tā kā, un kas ir ļoti labi patīkam klausīties. Bija arī personisks, bija tā kā stati par pagājušajiem tā kā track record, kad ķipa pieteikums, battles, viss. Jā, tā kā bija fakti arī. Un raksta mazus bārus, jo pa lielam nesaprot. Tas arī ļoti tāds foršs clever pickles. Dībo, aiz manis vairs nestāv sēnes. Es tiešām nezinu tā kā to backstoriju, bet vienkārši, izklausījās krūta ķipa, jā. Tā kā tas par to. Apaļāki par mani ir tavu futbola stati. Jā, tu biji vienkārši pārliecīgs, pohujā vienkārši mauci, tā kā malicis, ka tu atvēries pirmajā raundā jau. Jaso, otrajā raundā tu, iegāji arī mega hard. Tur, kur bija pauzītas bītam, tas bija drill beats, viņš nenormāls smags, un viņam bija producents uztaisījis tik ahujenas vietas, kur vajag ielikt tādu to smago panču. Un es riktīgi gribēju dzirdēt kaut ko tādu, kas man liks mutē atkārties vaļā. Diemžēl to tanī raundā es nesagaidīju. Savukārt Dībo gan viņš, par tevi es atceros, ka tu batloji pret Leksu, jums bija drill beats, un tu viņu nokiloji tā kā to beatu, un es zināju, ka tev drills būs tava spēcīgā puse. Un jā, man vienkārši es klausījos to drill beatu, kā tu mauc, un es kratījos līdz tiešām malicis pacēl pūli.
Jā, trešais rauns viņš bija bišķiņ nozeminātāks, jo arī beats bija nozeminātāks. Piestāv vairāk traktoru, nevis stroķi. Tas bija labs prikals no Jāso puses. Tu vēl arī izžais bēbi nelēn ārā no kastītes. Redzi, mums ir jāizmanto katra rinda pēc iespējas vairāk kā iegrieztam pretiniekam, bet, ja viņus izmanto pa daudz, tie jau sāk izklausīties bišķi kā filleri, jo viņi nav augstāks, pieņemsim, kurš iegriež vairāk, viņi visi ir tādā vienā līmenī, teiksim tā, un tāpēc tu nenoķer to wow efektu. Bet ļoti solīdi un bija arī personīgi, un jā, malacis, tiešām trešais rauns bija ļoti solidi. Tev storytellings trešajā raundā bija pacēla enerģiju, bišķi vairāk nekā viņš uz trešā bīta, un bītas konsultantam paveicās, ka nav īrsis. Un prikals pat cilvēkiem aiz muguras arī tas bija wow efekts, ko es esmu teicis, ka mēs izdomājam kaut kādas jaunas lietiņas ienest batlos. Man tas ir ļoti forši redzēt to kaut kādas fiškas ārpus vienkārši par liriku. Lūk, man bija noteicošais rauns. Otrais. Man likās, ka viņš bija abiem vislabākais, kvalitatīvākais, un šī, diemžēl, pārsvars bija LKI Dībo. Bet ļoti tūs battles, maliču. 1-0 LKI Dībo. Otrais, kas teiks, ko redzējis, ko dzirdējis, iedodam maksimāli troksni. Brīvrunu projekts Ghetto Games. Abrā, iedodam troksni! Ok, labs battles. Šis ir viens no tiem battliem, kur tiešām es piekrītu, ja nobalsot par vienu vai otru, bet izvēle ir jāizdara. Jūs cīnījāties nek un nek. Teiksim, par raundiem iziesim cauri. Pirmais rauns. Tavi leņķi, jo bāri jums abiem bija gan precīzāki, gan mazāk precīzāki leņķis, kur tu par īsumu viņa trāpīja. Īstenībā jums tik milzīgi tā auguma atšķirība nav, bet varbūt tev tie pāris centimetri varbūt šoreiz palīdzēja, lai nolendot tos pančus. Sēžot krēslā, esi garāks nekā stāvot. Tad vēl par leprikonu, mazais flows, mazais skills, mazās prasmes, pa lielam Dībo nesaprot. Ļoti krūti sataisīts. Sudrabā atsauc, tu esi šeit, lai dabūtu tā kā sudraba fītu. Labi bāri, un ļoti gribu uzteikt tavus flow virknes pirmajā un otrajā raundā. Vispatīkamāk ausīm pagaidām klausīties man ir bijis BPM-os tieši tavs flows. Tā kā tas tev atsevišķi vēl respekts. Bet trešajā mazliet, man liekas, tu pazaudējies. Tavs pirmais rauns savukārt, tu viņam trāpīji par to, ka teiksim, AFK vairāk strādāja battlā, tad uz jūsu pasākumu atnāca tikai tāpēc, ka tur ir bārs. Par mani apaļāk tikai tavs stati, dārzeņus es māku betonā stādīt, kas it kā nav par viņu, bet kas ir, man liekas, asprātīgs punchlines, kas arī nice. Un man patīk kaut vai, ja nevienmēr ir pilnīgi precīzi, bet krūti tavu sūdu skipo tā kā legdēji. Vienkārši it kā nav visoriģinālākais punch, bet viņš forši ieskan. Rafinē eļļainos, tavu papisienu gaida tā kā Putina nāvi. Hard punch, Skutels teica Melnzara grāmatā viņu, tā kā es nezinu, vai tu viņu paņēma nošpikoja, vai vienkārši zemapziņā kaut kas bija līdzīgs. Bet arī labs pants. Pirmais rauns gan Jāso. Otrais lauku prikols, battle rap svētlieta, šits muļķis nebūs ticīgs, nav skrīt kredīts lauku aizdevums. Tev pa vidu bija ļoti krūta atskaņa schēma, bet nebija bāri vienā brīdī. Dībo negāja boksā, jo bija jāskrien cross par rokas bumbu, atspēlējies atpakaļ par futbolu. Un beigās krūta ar flowu. Tu parādīji, kāds tev ir krūts flows, un ka viņš tajā flowā, tu viņu sūti peldēties, viņš slīgs tātad tajā flowā. Smuki pabeidz to raundu. Tev bija tā jau visu labi, bet bāru nav. Kamerās viens tā kā porno zvaigzne, kas ir smieklīgi, kā Ozols nāku ar stīlu, naudu izvilku, dūzis, tur bija krūta referents par Ozolu, man nav jāraksta, lai nomest 16, un es pēc zaudz nejūtos kā papisējs, krūts veids, kā nobeigt raundu, un šeit sarežģīti 50-50 teikšu, un trešais rauns, mēmākais reperis, neviens nesaprot, ko runā, tēlo lielo sunu patiesībā murrā, mazliet tu tur pazudi flowā, man liekas, nebija īstākais pokets, kur tu mēģināji atrast, īsti nerepo, mazliet, man liekas, pazudies tur offbeatā. Mazais reperis grib būt daļa no kā lielāka, un beigās par to estrogēnu, man liekas, ka nebija tik stiprs nolendots punch pašās beigās. Savukārt tev, tu pateici par beatu, viņš atsaucās arī uz to beatu, man liekas, viņš bišķi veiksmīgāk paņēma to referenci par beati. Dvēseli pazudus Putinī arī nav tik precīzi, bet man patīk mazliet tie tev salīdzinājumi un tavi, punch. Pirms battle dalījās ar G par būrlaku,
interesanta schēma, varbūt nebija vissmieklīgākā, bet bija padomāts par to. Un, kad tu teici, es būtu gatavs piekāpties, ķipu rēcīgi. Bītas konsultantam paveicies, ka te nav īrsis ļoti kruta. Un par savējiem cilvēkiem, lai atbalstītu, nav jāgriež uz pīpeles un nav mainījušies cilvēki aiz muguras. Rīktīgi kruts veids, kā nobeigt raundu. Baigi sīvi, bet es ar tiem 2. raunda un 3. raunda veidu, kā pabeigt, es došu uzvaru Dībo. Es šoreiz došu uzvaru Dībo. Bet uztaisim troksni abiem diviem džekiem. Baigi sīvs battles bija. 2-0. 2-0. Nu labi, 3. no jums var saglabāt interviju. Intrigu. Var saglabāt intrigu vai arī nobeigt šo intrigu. Nākamais, kas teiks, ko ir redzējis, ko dzirdējis, ir maksimāli troksnī. 3. sezonas uzvarētājs Gočā iedodam troksnī! Yes, mega džeki. Mega man ļoti patika. 2. pants, man liekas, viens no krūtākajiem flow ziņā, kāds ir bijis šo sezonu. Paldies jums, paldies liels par batlu. Bija super klausīties. Es ilgi domāju par to, kurš tad kuru beigās un kā. Beigās man attieksme to visu atkal izšķīra, jo bija tāda sajūta, ka jāsau, kad tu repoji, tu biji atnācis tā samērā viegliprātīgi un tāds, es pastāstīšu visiem, kāds viņš bombzis ir un tādā, ar tādu enerģiju. Dībo savukārt atnāca ar tev pizdā enerģiju. Tas šoreiz nospēlēja viņa labā. Ko es vēl gribēju pieminēt, mēs te spriedām, un tas, ka jums ir cilvēki aizmugurē, tas ir riktīgi forši. Šajā gadījumā Dībo vispār mega, ka tu vēl tur iepini kaut kādu prikolu pašās beigās un izklausījās super un kruti. Bet, ja jūs nedodat tiem cilvēkiem aiz muguras nekādu uzdevumu, jūs nepieminat viņus pat bāros, jūs būtībā traucējat Grijantam fočēt un cilvēkiem no sāniem redzēt reperis uz skatuves. Varbūt uz priekšu, kaut kas pie kā piedomāt. Tā, manu balsu šodien aiziet Dībo. Paldies! Mēs zinām uzvarētāju, līdz ar to es varu arī paziņot tiešraides rezultātu, jo intriga beigusies, LKI Dībo, tu esi uzvarējis. Es varu tikai piebilst, ka šim battlam šodien nebija jābūt. Kāpēc? Tāpēc, ka LKI Dībo ir atnācis pilnībā slims, sorry, ka es tā saku, bet tā ir iedodam troksni LKI Dībo par to, ka viņš ir atnācis. Jo es vēl vakardien LKI Dībo teicu to, ka vecīti izskatās laikam, ka nebūs, jo mēs negribam riskēt ar mūsu komandu, bet beigās sapratu, ka kāda nahuj starpība. Un tā tālāk. Bet jā, tātad, pēc tiešraides balsošanas 75% pret 25% LKI Dībo aiziet 4. balss arī. Un tāpēc Ivī, tev ir pēdējā nagla jāiedzen šajā zārkā. Iedodam maksimāli troksni, brīvruna projekts, kreisais krasts, Timeless rekords, iedodam maksimāli troksni Ivī! Centīšos īstenībā neko neatkārtoties baigi, tāpēc, ka džeki pa lielam ir pateikuši visu. Flows bija neck and neck, tāpēc, ka sākumā tu ieskrējies, tev bija bišķi lēnāks flows, bet tev bija artikulēti punči, bet tad jūs pēkšņi abi divi pievilkā klāt, jūs uz asonancēm spēlējāt, tev bija OO schēma, AAA schēma, tas bija kruta vispār riktīgi, tev arī bija riktīgi labi. Bet rekur tad es aiziešu pie sava deal breakera. Jāso, piedod, večik. Bet neslīkst un offbeat nerīmējās. Andrejiņ un Kantorī nerīmējās. Un, ja tu izvēlies vienzilbu rīmi, tad met smagākus punčus, bet bija ok. Veiksminieks, atkāpties, peldēties schēma īsti nerīmējās. Varbūt es nezinu, tur AB, ABC, ja tu tā pieņemsi viņu mausu tur iekšā, right? Bet priekš manis tas bija deal breakers, jo man tādas lietas laikam bišķi griež ausīs. Dībo, tu dabū manu punktu, bet abi džeki maleči, jūs nobliezāt zajebis troksni! 5-0, Dībo ar visu slimību. Prieks jums, džeki, no Tuborga dāvaniņas. Tā ir viena lieta, ko es gribu jums iedot. Otra lieta, Dībo, man liekas, tu no mums vēl neesi naudu dabūjis, ja? Tad pastāv tāda iespēja šodien dabūt naudu. Izvelc vienu konvertu, ver vaļā. Iespējams, tā būs Dībo pirmā naudas balva šogad un vispār battle rapā. Un tie 200 eiro no Laimes. Pieduries, bļē. Tāds ir. Tā kā pareizā izvēle bija atnākt. Paldies jums abiem diviem.
Paldies jums abiem diviem. Paldies, ka skatāties 371 atbalstat un esat ar mums. Dībo 5-0 uzvar šo etapu. Let's go!